Ar nelielu nokavēšanos, bet vasaras riepu sezona ir klāt un jāsāk skatīties, ko tad mēs liksim savām automašīnām šajā siltajā laikā. Un šodien mēs esam ciemos pie Intercars Latvija un paskatieties, kāda ģeniāla kolekcija no budžeta riepām līdz pat ekskluzīviem produktiem. Sāksim no vienas puses un paskatīsimies, ar ko tad mēs šovasar varētu braukt. Šogad mūsu sortimentā ir nācis klāt jauns brands. Brands Crosswind. Tas ir viens no lielākajiem Ķīnas ražotājiem, kurš ir uztaisījis rūpnīcu Serbijā, kurā ražos speciālu Crosswind brandu Eiropas tirgu. Ar ko gan Linglong un Crosswind izceļas starp citiem ķīniešu riepu zīmoliem? Neticēsiet! Ķīnā visi valstsvīri brauc ar šīm riepām. Tātad tas ir stabils tāds kvalitātes garants. Lai gan abas riepas izskatās līdzīgi, tie ir divi dažādi Crosswind modeļi ar tikpat atšķirīgu pielietojumu. Šis protektors būs automašīnām ar mazāku colu izmēriem. Šis protektors būs automašīnām ar lielākām colām, zemprofilu riepas un arī daļai džipu riepas. Kādā cenu kategorijā ietilpst Crosswind riepas? Ja mēs skatāmies no patērētāju cenu viedokļa, tad Crosswinds ir stabila budžeta riepa. Bet tagad no Ķīnas pārcelsimies uz Dienvidkoreju. Turienes riepu zīmolam Nexen šo sezonu ir prestiža pirmizrāde - AA marķējuma riepa. Kā mēs iepriekš jau zinām, tad Nexen brands ir Korejas ražotājs, kurš piedāvā gana plašu sortimentu, protektoru klāstu un arī izmērus. Tā skaitā arī oriģināla aprīkojuma automašīnām ar homologācijām. Priekš vidus segmenta riepas rādītāji, kad ir mums viss AA burtiņi, rites pretestība un apstāšanās uz lapju segumu un arī troksnis zem 70 decibeliem, tas nav tik bieži sastopams šajā cenu kategorijā. Jaunā Nexen riepa pieejama arī relatīvi mazos izmēros, savukārt otrs modelis Intercars parādē paredzēts jaudīgākai tehnikai. Kā arī mēs šeit redzam, pēc protektora visa raksta, ka viņš jau ir tāds agresīvāks un ar sportiskākām šīm te sānu malām, kas ir cietākas, stingrākas, kas labāk palīdzēs noturēt automašīnu. Dubultā marķējuma šim Nexen gan nav, taču dati uz uzlīmes ir gana pārliecinoši. Rites pretestība arī ir B, apstāšanās uz slapja ir A, kas arī ir ļoti labs rādītājs tieši priekš ekonomiskas braukšanas un tieši priekš braukšanas pa šosejām. Un te nu vietā pajautāt, kādai cenu klasē atbilst jaunākās Nexen riepas? Pilnīgi droši varētu apgalvot, ka viņi ir noteikti lētāk kā Hankook riepas, ļoti plaši zināmās. Viņa vidēji tirgū būs kā Falken riepa, kā Yokohama riepa, apmēram tajā līmenī. Jauno riepu modeļu ceļojumā kopā ar Intercars laiks pārcelties uz veco, labo Eiropu, precīzāk Franciju. Mums ir gan Michelin vidussegmenta brendam Kleber jauns protektors, gan arī Michelin ir Primacy 5 jauno modeli izlaidis. Pilnīgi jauns modelis, kas tikko ir parādījies tirgu. Kā jau ierasts, katrā jaunā Kleber iekšā ir mazliet vecāks Michelin. Šai riepai ir pilnīgi atjaunots atkal gumijas sastāvs. Viņš ir uzlabots, un kā Michelin ļoti bieži izmanto savas vecās premium tehnoloģijas, viņi pārliek uz vidussegmentu. Tātad, ja mēs paskatāmies vienu paudzi vecāks Michelin, tad šis būs, principā, jaunais Klebers. Pašreiz tā tendence kopējā ir visiem ražotājiem neradīt vairs šos te agresīvos protektorus, neradīt šos te specifiskos lietus protektorus un visu, jo viņiem ir atkal daudz mīnus. Šīs riepas, lai arī viņas izskatās visas vienādas, tā lielākais spēks ir tajā gumijas sastāvā un niansītēs, kas ir iestrādāts tehnoloģiski tajā riepā. Labs piemērs ir jaunā Michelin Primacy 5. It kā nekas īpašs, bet pilnīgi mainīts protektora raksts, ir papildus veidoti protektora griezumi, papildus veidoti protektora bloki. Primacy modelis pēc būtības ir paredzēts ilgmūžībai, nobraukumam. Ir cilvēki, kas izvēlās tikai Michelin riepas, ir tādi cilvēki, un tāpēc arī Michelinam ir ļoti dažādas riepas. Tas, kas būtu tā saucamajiem benzīna galvām, jeb šo totālu performanci, gribās būt precīzām, gribās bremzēt, stāties, stūrēt tā, ka bez liekām kustībām, tā ir noteikti Michelin pilotsporta sērija.
Ar jauno Pilot Sport 5 var droši doties pat sacīkšu trasē. Pirmkārt, viņām ir daudz mazāk sīko visādu lamelīšu iegriezumu. Tas ir vizuāli skatoties. Bet pats galvenais ir karkas, gumijas sastāvs, un arī paņemot kaut vai pēc taustas, mēs jūtam to riepas stingrību, to riepas tādu mazāku brīvkustību. Vai Michelin Pilot Sport būs daudz dārgāks par Michelin Primacy? Ja mēs salīdzinām Michelin Primacy sēriju ar Pilot Sport sēriju, tad cenu atšķirība noteikti nebūs reiz 2. Tā cena varētu pieaugt, pa 10%. Savukārt tiem, kam ultra high performance riepu kaislības ir svešas un riepas mainīt nepatīk vispār, Michelin piedāvā vienu riepu visām sezonām. Tātad, kā jau mēs saprotam, pēc nosaukuma cross klimats, tātad sajaukts, mainīgi apstākļi, mainīgs klimats. Šī speciāla riepa, kas ir veidot un dizainēta tā, lai ar viņu varētu arī braukt ziemas apstākļos. Šī riepa ir ļoti laba vasaras laikā, ļoti labi novada ūdeņus, ļoti labi strādā, un ar viņu var pilnīgi droši braukt arī decembrī, janvārī līdz tam brīdim, kamēr uzkrīt pirmais stabilais sniegs.